Re, viss ēters ir te! Viens no veidiem, kā paaugstināt satiksmes drošību un izvairīties no frontālām sadursmēm, ir akustisko ribjoslu izveidu uz autoceļiem. Pirmo reizi iefrēzētas iedobes ierīkoja pirms 5 gadiem uz autoceļa Tīnūši Koknese un turpināja tās ieviest arī citviet uz intensīvāk noslogotajiem autoceļiem. Akustiskās ribjoslas būs arī uz Valmieras šosejas. Uz Valmieras šosejas ribjoslas būs ierīkotas no Ragans līdz Valmierai, kas ir 55 km garumā. To mērķis ir veicināt satiksmes drošību un atmodināt autovadītājus, kuri novērsuši uzmanību no ceļa, skatoties telefonā vai noguruma dēļ. Pamats ir ļoti vienkārši, tad satiksmes drošības uzlabošana. Jā? Tātad, kā zinām, tad frontālās sadursmes ir ceļa negadījumos ar visnopietnākajām sekām. Jā? Un viens no tādiem lieliem ieguvumiem ir, kad šis risks ar frontālām sadursmēm, protams, ka samazinās. Jā? Darbi norisināsies pakāpeniski vairākos posmos. Tiesa, apdzīvotās vietās Straupē, Plācī un Stalbē ribjoslas izbūvēt nav plānots, lai iedzīvotājiem neradītu liekus trokšņus. Kamēr notiek ribjoslu izveide, autovadītājiem būs jāsaskaras ar ātrumu ierobežojumiem, un tie būs spēkā arī tajos posmos, kur uzstādīts stacionārie fotoradari. Ja fotoradars atrodas ierobežojuma zonā, ja, tad fotoradars arī to ierobežojumu ņem vērā. Ja, tātad tas ir varētu būt pietiekoši nepatīkami. Valmieras šoseja nav vienīgā, kurā būs iefrēzētas akustiskās iedobes. Šovasar šādus darbus plānots veikt arī citos autoceļa posmos. Pat labam jau tādas ribjoslas ir vairākos posmos uz Daugavpils šosejas, gandrīz visur uz Tallinas šosejas. Šogad tās tiks izveidotas arī tās sākuma posmā un posmā aiz savkrastiem, jo tur tiks atjaunotas segums un pēc seguma atjaunošanas arī šīs ribjoslas tiks ierīkotas. Uz Valmieras šosejas ribjoslu izveides darbus plānots noslēgt jūnijas sākumā. Lotārs Zariņš, Envats Moskovskis, RET TV.